Vai šodien viss gāja pēc plāna? Uzvara galvenais ir, ja, teiksim, spēle bija, protams, bija vienmēr var piesieties pie kaut kādām detaļām, ja, kas nebija pareizi izpildīt, bet kopsumā puiši parādīja raksturi, ja, un viens otru kaut kur pavilu, kur kāds kļūdījās, tad vārtsargs pavilu, tad aizsargs nobloķēja, ja, tad uzbrucēja kaut kur nobloķēja. Iemetām, tā kā viss ar uzvaru. Tu vienmēr runā par spēju reaģēt uz situācijām. Vai šodien tā reakcija bija nu, tieši tāda, kā situācijām bija nepieciešama? Es domāju, ka, protams, sloks mums guļ viss gaita uzvari, ja, kad ka mums jāvinē un varbūt tās tā spēle bija tāda sakrāmpēta mazliet kaut kur. Bet jā, es teikšu, ka puiši ļoti labi tika beigās galā ar visu un man patīk. Bija tādi momenti, kuri spēlētāji, kas pieredušie, vienmēr varbūt tās ieturēt un apturēt, vienkārši spēlē vienkāršāk tā, teiksim, lai tas rezultāts iznāk pozitīvs. Un, jā. Pirms spēles Raimunds Vilkots teica, ka raktojot pretinieku vārdus, teica, ka būs atlikušās acis tās ripas pēc pirmā metiena. Viņas bija, bet no malas likās, ka lagā neizdevās to izmantot. Vai tur vai kāds tas priekšstats maldīgs pareizi? Nu jā, nu man tā ir grūti. Mums jāpārskata tā spēle, jāapskatās. Protams, ka bija daudz atlecienu, ja, arī mēs pirmos vārdus guvām ja, no atlecienu. Tā kā, jā, kaut kur varējām nostrādāt vairāk. Ja, kaut kur varbūt varējām sameklēt vairāk to atlaidušo ripu, bet, kā es saku, vienmēr ir pie kā piestrādāt. Ja, vienmēr parādīsim momentus un tad mēs gatavamies nākamajai spēlē. Pilnīgi savādāks pretinieks? Es domāju, ka pretinieks, protams, savādāks. Ja, nu, es domāju, varbūt kaut kur klasa ir nozīmīgi augstāks, ja, jo viņiem ir cik tur NHL spēlētāji un Vācijas līga pat par sevi ir spēcīga. Ja, bet varbūt mums pat ir vieglāk būs spēlēt, jo nebūsim tā kā teikt, ka visi saka, ka numurs viens mēs esam kā komanda. Ja? Un ja mēs izējam pret komandu, kas ir līdzīga ar mums, kas varbūt var anglistēt stāv augstā, mums pret viņiem būs vieglāk spēlēt. Kristers Gudļevskis uz nulli šodien spēlē Vācijā. Vai būs sarežģīts lēmums treneriem par rītdienas vārdsargu izvēli? Nu, mēs jau padomāsim. Pārāk ātri visu to teikt. Tā kā mums tagad ir labi, ka mums šitā bija tāda dienas spēle. Mums līdz vakarā vēl daudz laika ir. Apdomāt, paskatīties, ja, jo vienmēr pēc spēlēm, pēc kaut kāda laika, pēc pāris stundām, vienmēr kādam kāds zilums parādās, iziet ārā, jo tas adrenalīns tik liels, ja, ka tās sāpes tu nejūti un visam, kas ir. Tā kā, bet jā, mēs vēl domāsim. Vai rīt būs izšķiroša spēle? Mums katra nākamā spēle ir izšķiroša. Es domāju, ka mums katra spēle mēs izējam tā, lai viņi vinnētu. Ja, kā es saku, vienkārši rītdienas spēle varbūt mēs nebūsim kā numur viens komanda, ja, kā līdzīgi vai varbūt kā numur divi un varbūt pat mums būs vieglāk spēlēt. Lūdzu!